Tad, kad es dienēju Baltkrievijā, es biju beidz dienas, divus gadus nebiju bijis mājās. Es sajūtu fiziski, garīgi, vienalga kādā veidā ar visām maņām. Es sajūtu, ka es pārbraucu Latvijas robežu, tajā laikā robežas nebija. Tātad Latvijai, es domāju, tas ir kaut kāds spēka avots, enerģijas. Tā ir vieta, kur cilvēks jūtās labāk, tā ir vieta, kur cilvēks gribas atgriezties, tā ir vieta, ar kuru cilvēks grib lepot. Kad man ir ļoti, ļoti grūti, es atceros savu veco tēvu. Kā viņš bija Sibīrijā un kā viņš stāstīja. Viņš ļoti maz stāstīja, bet kā viņš pārvarēja kaut kādas grūtības, es domāju, nu ko es, un es to nevaru. Ja viņš varēja to 15 gadu garumā. Pirmo leģendu grāmatu es atradu pie savu vectēvu bērniņos. Tur katram pamatskolas skolniekam, kas bija pirmās republikas laikā, un beidzot 4. Klasu uzdāvināja leģendu grāmatu, kur mazais cilvēks, izlasot šo grāmatu, viņš saprata, kas ir ideāli.